Pavasara sākumā daudz rīko mājokļu ģenerālo tīrīšanu. Lai mājās ienestu svaigumu un tīrību, ar ziemas laikā uzkrāto putekļu noslaukšanu vien nav pietiekami. Cilvēki sparīgi atbrīvojas no sadzīves priekšmetiem un citām lietām, kas savu laiku ir nokalpojušas. Un ir svarīgi atcerēties, kā pareizi tikt vaļā no dažāda veida atkritumiem, nepiesārņojot apkārtējo vidi un neiedzīvojoties liekos izdevumos. Daugavpils komunālās saimniecības pārvaldē norāda, ka tieši martā un aprīlī parasti vērojams izvesto sadzīves atkritumu apjoma pieaugums. Pēdējā laika novērojumi rāda, ka daugavpilieši sākuši aktīvāk šķirot sadzīves atkritumus. Apmēram 100 pilsētas vietās uzstādītie konteineri sašķirotiem sadzīves atkritumiem piepildās raitāk. Tie regulāri tiek iztukšoti saskaņā ar apstiprināto grafiku arī brīvdienās un svētku dienās. Savukārt privātā sektora iedzīvotāji labprāt izmantoja iespēju nodot sašķirotos atkritumus, atstājot tos pie mājām, kur maisus savāc specializētais autotransports. Šķirošana palīdz samazināt izdevumus par sadzīves atkritumu apsaimniekošanu. Turpretī neapzinīgā atkritumu utilizēšana un apkārtējās vidas piesārņošana var izmaksāt dārgi. Par atkritumu apsaimniekošanas noteikumu pārkāpšanu piemēro brīdinājumu vai naudas sodu fiziskajām personām līdz 1000 eiro, bet juridiskajām personām līdz 2800 eiro. Visbiežāk problēmas rodas ar lielāku sadzīves priekšmetu, piemēram mēbeļu, kā arī ar elektroiekārtu un dažāda veida bīstamo atkritumu utilizēšanu. Sašķirotos otrreizē izmantojamos materiālus, kā arī mēbeles, elektrotehniku, luminescentās spuldzes, baterijas un akumulātorus daugavpilieši var atvest un pilnīgi bez maksas nodot atkritumu savākšanas laukumā Ligenišķos. Autobraucēji var izmantot iespēju un vidē drošā veidā tepat atbrīvoties no motoreļām, smērvielām, eļas filtriem un, kas ir īpaši aktuāli šobrīd, arī nolietotajām riepām. Informācija par to, kur un kā ir nododumi dažāda veida atkritumi, ir pieejama pašvaldības mājas lapā Daugavpils LV un Daugavpils teritoriju apkalpojošu atkritumu izvešanas operātora mājas lapā www.atso.lv. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes, sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.